Sveiki, sporta studija no Pittsburgas. 2019. Gads zīmīgs ar faktu, ka pēc ilgāka laika Nacionālās hokeja līgas laukumos latviešu pārstāvniecība ir trīskāršojusies. Šo sezonu pēc Rudolfa Balcera debiju NHL piedzīvoja Teodors Bļugers. Teodoram dzīves sapnis spēlēt NHL sākās 5 gadu vecumā Baldera hokeja skolā, kam sekoja 14 gados pārcelšanās uz ASV, kur viņš iestājās Šetukas skolā. Tur mācījās arī tagadējais pingvīns un visas līgas zvaigzne Sidnijs Krosbijs. Tas rezultējās ar augstu NHL draftu, otrā kārta 52. Numurs. Tomēr nevis, lai uzreiz iekostos profesionāļu garozā, Bļugers izvēlējās studēt augstskolā, Minnesotas universitātē. Paliekot uzticīgs 7 gadus pingvīns organizācijai, Bļugers sagaidīja savu iespēju. 2019. Gada 31. Janvārī pret Tampa Bay Lightning. Bija grūti, daudz laika jau pagāja no draftu un nebija viegli, bija daudz grūts laiks, bet es nezinu, es vienkārši gribēju turpināt strādāt un uzlabot sevi, lai beidzot dabūtu to iespējumu spēlēt NHL un protams, ir ļoti priecīgs, ka tas sanāca tagad. Pittsburgas pingvīns sastāvs komentārus neprasa. Tajā ir tādas zvaigznes kā Sidnijs Krosbijs, Fils Kesels, Jevgenijs Malkins un daudzi citi. Tomēr pirms savu pirmā uznācienu uz NHL ledus Teodoru neapžulbināja zvaigžņu sastāvs. Viņš vairāk domāja par to, kāds būs viņa pienesums komandai. Domāju vairāk par sevi un kas man būs jādara, ka, lai būtu pareizi noskaņojumi uz spēli, lai darītu savu darbu. Protams, liela spēle, pirmā spēlē NHL, bet es mēģināju, cik es varēju gatavoties spēli un domāt vairāk par sevi, nevis par komandas biedriem. Pirmā spēle nebija slikta, bet baigi labi arī nebija. Es domāju, es varu spēlēt labāk un palīdzēt komandu vairāk un, protams, iemetienos labāk būt. Bet nākošo, es nezinu, pagaidām ceru, ka varēšu būt te un tik labi, kā varu spēlēt un palīdzēt komandu. Lai būtu pilnīgi tāda NHL spēlētājs. Turklāt savā otrajā spēlē NHL pret Ottawa Senators, kuras sastāvā šoreiz nebija Rudolfs Balcers, ar neatvērām plaukstas metienu Bļugers pārspēja Senators zviedru vārtsargu Andersu Nilsonu. First NHL goal, Teddy Bluger! It's 1-0 Pittsburgh! Īpaši bērnībā es gaidīju to brīdi un drusk paveicās, ka iegāju iekšā, bet bija ļoti labi iespēja no Neta Kona. Jā, vienkārši bija ļoti daudz pozitīvas emocijas un liels prieks ir iemest pirmo vārdu. Interesanti, ka pagājušā gada pasaules čempionāta ceturtdaļfinālā šādā pat manierē Bļugers pārspēja to pašu Nilsonu. Teodors tāpat kā Balcers šosezon NHL bija pierakstījies ar pirmo metienu. Tas bija ļoti tāds pozitīvas emocijas, protams, par to nedomāju, negaidu, ka būs tik labi start. Bija forši labi sāk. Bļugera stāstā nozīmīga ir ģimenes loma, kura palīdzēja izaudzināt gan lielisku hokejistu, gan krietnu personību. Viens no svarīgākajiem cilvēkiem, kurš nekad nepārstāja ticēt Teodora spējām, ir viņa tēvs, kuru zvanu Bļugers kā pirmo saņēma pēc savas debijas NHL. Jā, tas bija arī foršs moments. Bija labi, viņš vienmēr skatās visas manas spēles, ja es esmu AHL vai te, bet viņš bija kopā ar manim no paša sākuma un visu dzīvi man palīdzēja. Ja ne viņš es nebūtu, kur es esmu tagad, bet, protams, bija labs moments mums abiem diviem un ceru, ka būs vairāk daudz tādas moments NHL.